Re, viss ēters ir te! Kamēr pedagogi šā gada budžeta veidošanas gaitā palikuši aiz svītras, vairāku citu nozaru darbiniekiem tas nesīs ilgi gaidīto algu pieaugumu. Papildu līdzekļi atrast arī pensijām un cīņai pret naudas atmazgāšanu un ievērojama summa paredzēta arī aizsardzības budžeta pieaugumam. Vairāk par to, kā sadalīti 2019. Gadā valstī pieejamie līdzekļi, zina stāstīt Aneta Bērtuli. Labvakar, skatītāji! Uzreiz varu teikt, ka salīdzinot ar pagājušo gadu budžeta kontekstā daudz varam runāt par pieaugumu. Ir auguši valsts ieņēmumi, ja pareizāk prognozi par tiem, un šogad plānots iekasēt 9,2 miljardus eiro. Bet auguši arī izdevumi. Visām valsts vajadzībām šogad ieplānoti 9,4 miljardi eiro. Tātad izdevumi sadaļa pārsniedz ieņēmumus, un kopējā bilance ir budžeta deficīts 0,5% no iekšzemes koprodukta. Paskatoties, kas veido galvenās izdevuma sadaļas, redzam, ka trešā daļa valsts naudas aiziet sociālajiem pabalstiem, un šogad šajā budžeta kabatā ielikti vēl 133 miljoni eiro, galvenokārt, lai palielinātu pensijas. Tikmēr valsts sektorā strādājošo algām aiziet nepilni 13% budžeta līdzekļu, un arī šajā sadaļā šogad pieaugums 113 miljoni eiro, bet sīkāk par to pēc mirkļa. Skatoties budžeta sadalījumu pa nozarēm, protams, lielākā daļa sociālajai aizsardzībai, bet ja par citām biežāk piesauktajām jomām, tad veselībai tērējam 12% budžeta līdzekļu, izglītībai 8,5% un nepilns 7% aizsardzībai un tieši tāpat arī, lai organizētu kārtību un sabiedrisko drošību. Bet kam tad līdzekļi šogad nākuši klāt? Lūk dažas no nozarēm. Vairāk nekā 60 miljoniem eiro ir papildināts aizsardzības budžets, un lielā mērā tas ir, lai pildītu Latvijas apņemšanos to noturēt 2% no iekšzemes koprodukta apmērā, respektīvi augot IKP, arī aizsardzības makā nauda ir jāliek klāt. Vēl plus 40 miljoni iekšlietu un tieslietu darbiniekiem, tiesa gan ne algām, bet pabalstiem par izdienas gadiem, 10,4 miljoni pensiju indeksācijai un arī tā dēvētajām atraitņu pabalstiem un arī 7 miljoni cīņai ar naudas atmazgāšanu. Un te arī atgriežamies pie algām. Teju 9 miljoni eiro šogad piešķirti, lai palielinātu tiesnešu un prokuroru atalgojumu, bet gandrīz 90 miljoni veselības aprūpes darbinieku algu paaugstināšanai. Zem budžeta iespēju svītras, kā jau daudzkārt ziņots, šogad ir palicis pedagogu algu pieaugums. Tam bija nepieciešama 9,3 miljoni eiro, kurus vismaz pagaidām politiķiem nav izdevies atrast. Laura?